Latlotā uzkrājumā šovakar ir 62,232 eiro. Uzkrājumā plus 124,635 eiro. Papildspēle Džokers jums dos iespēju laimēt līdz pat 150,000 eiro, bet papildspēle Džokers 7 līdz pat 750,000 eiro. Lai izlozi noritētu korekti, mums kā parasti studijā ir pārstāvi no Ekonomikas policijas un Latvijas Loto. Lai jums visiem veicas un sāksim šī vakara izlozi! Šodien Latloto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis ir 7, otrais 21, trešais 30, ceturtais 1 un piektais 6. Šodien Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi 1, 6, 7, 21 un 30. Pievērsīsimies papildspēlē Džokers. Papildspēles Džokers pirmais cipars ir 4, otrais 0, trešais 3, ceturtais 4, piektais 1 un sestais, kas ir arī uzkrājuma plus papildskaitlis, 4. Šīs dienas papildspēlē Džokers ir laimējuši kupona numura cipari 403 414. Un nu laiks papildspēlē Džokers 7. Papildspēles Džokers 7 pirmais cipars ir 6, otrais 2, trešais 5, ceturtais 4, piektais 2, sestais 7 un septītais 9. Šīs dienas papildspēlē Džokers 7 ir laimējuši kupona numura cipari 625 4279. Un tagad informācija par laimestiem. Par 4 pareizi atminētiem skaitļiem jūs ņemsiet 191,37 eiro, par 3 7,25 eiro. Uzkrājumā 63,189 eiro, uzkrājumā plus 125,060 eiro. Cienījumie skatītāji un nu laiks papildspēlē Džokeri laimesrads. Lai piedalītos šajā papildu izlozē, jums ir jāiesūta biļešu komplekts, kas sastāv no nelaimējušas Latloto 5 no 35, Keno, Vikingloto vai Eurojackpot izlozes kvīts. Kvītī jābūt iegādātai ne agrākā 2015. Gada martā, un kvīts kopējā vērtība ar papildspēles Džokers ir vismaz 3 eiro un nelaimējušām momentu loteriju biļetēm. Viens lasis, viens sapnis, viena bagātības sala un viena kurš kuru biļete. Šovakar ir iesūtīti 583 komplekti, un tūlīt pat viens veiksminieks varēs pretendēt uz laimestu, sākot no 200 eiro līdz pat 8000 eiro. Raita Mihailova no Silakroga. Un viņas laimests. Ir 200 eiro. Un nu laiks papildspēlē Keno vasara. Šīs papildspēles galvenais laimests ir automašīna Volkswagen Passat, kura tiks izlozēta fināla izlozē 31. Jūlijā. Iknedēļas izlozē jums ir iespēja laimēt Samsung Smart 48 colu televīzoru. Lai piedalītos šajā papildu izlozē, jums ir jānopērk loterijas Keno kvīts ar atzīmi par dalību papildspēlē Džokers. Samsung Smart 48 colu televīzoru laimē kvīts numurs 09 25 26 3 01 027 00 129 04 497. Iespēja piedalīties fināla izlozē laimē kvīts numurs 09 25 266 01 019 000
49 01 943. Laimīgo kvīšu īpašnieki, sako no pirmdienas, zvaniet mums pa tālruni 67227681, lai iegūtu informāciju par laimestu saņemšanu, kā arī reģistrētos fināla izlozē. Tas man šai reizē viss, es no jums atvedos līdz nākamajai reizei.